Tātad Opel automobiļiem, kā ievadīt kodu, ieliekam aizdedzes atslēgu, pagriežam, parādās maģītim safe. Tā tas nozīmē, ka nepieciešams kods. Tātad jāpārliecinās par to, lai audio būtu izslēgts šādā režīmā. Tad jātur poga te lejā AS vienlaicīgi un jānospiež skaļuma poga. Un parādās iespēja ievadīt kodu. Un kods vadās ar šiem te 1, 2, 3, 4. Ar pirmo izvēlamies skaitli pirmo. Spiežam. Tātad pirmais skaitlis bija 9. 9. Jā, 9. Otrais skaitlis bija 0. Trešais skaitlis bija 1. Un pēdējais bija 4. Mums ir 0. Ka viņš ir ievadīts. Kods ievadīts. Spiežam un turam pogu AS nospiestu. Programma parādījās displejā. Pamēģināsim pagriezt skaņu ir mums. Radio Trio. Viss ok, super, strādā. Jā, ļoti labi. Radio 2 bija. Radio 2 slēdzam iekšā, labi.